kā pirmo spēli mēs skatīsimies šodien vīriešu dubultspēli, kur savā starpā tiksies Dānijas pāris Emil Lauricen un Mats Murholms. Un pretī stāsies Francijas pāris Eloy Adam un Semi Corvey. Vīriešu dubultspēles finālā. Grūti pateikt, es Francijas pāri neesmu redzējusi, kā viņi spēlē. Dānijas pāri redzēja pagājušajā gadā. Ai, kāda kļūda no Dānijas spēlētāja puses pacelt bumbiņu ļoti augstu virs tīkla. Skaisti nolika Lauricens uz tīklu. Dāņi joprojām tur uzbrukumu. Noisina uz tīkla. Ļoti laba aizsardzība pa diagonāli brīvajā laukuma vietā. Tātad 3 punkti, jau pie 11 ir pārtraukums. Uzbruk spēcīgs smeš palecenā. Nesanāca Lauricenam precīzi nospēlēt uz tīklu un vēl viens punkts Frančiem. Labi aizsargājās Dāņi. Ļoti neveiksmīgi, tikko kā izgāja Francijas spēlētājiem Adamam pēc tik lieliskas izspēles, tik daudz uzbrukumiem skaistiem un arī brīnišķīgi demonstrēt aizsardzību. Oi, cik skaista aizsardzība no Korvī aiz muguras. Un tad otrs pāris dabu uzbrukumā. Tā viņi nomaina pozīcijas. Ai, skaisti noīsina pa diagonāli. Negaidīja Adams garo servi. Jā, spēcīgs uzbrukums tieši virsū. Viņa jā, to iegūst. Tas arī notiek, jā, 21-19. Bumņai jābūt maksimāli tātad zemu virs tīklam. Ja viņš ir kaut vai 20 cm augstāk tā bumņa lido virs tīkla, tad jau pretiniekam ir daudz lielākas iespējas nosist to bumbiņu. Un ja būs kāda neprecīza bumbiņa, tad tam sākos uzbrukums. Ļoti precīzi raksturojums dien. Uzmanīgi, tiešām. Abi pāri ir ļoti uzmanīgi. Un tas Dāņu pāris, ko mēs jau otro gadu pēc kārtas vērām finālu spēlēm, ja tiešām, jiem tas stils ir ļoti uzmanīgs. Dāņiem vairāk ir tāds brīvs, mēs redzam, viņi diezgan kreatīvi spēlē. Un kļūdās Dāņi aizsargājoties uz galu līniju. Atbalstītājs. Jā, diezgan neprecīzi. Pirmo smešu aizsargāja Lauricens uz tīklu un tas bija pa augstu. Pēc izjādams uz tīku nospēlē. Tīkla sitienam, viņš ļoti precīzi spēlē. Jā, izmanto
iespēju Murhoms un nosmešo. Spēcīgs smeš, Lauricēm. Gaida Dāņa un dabu. Jā, izdodās. Jā, izdodās Dānijai iegūt savu uzvaras punktu. Un ar rezultātu 21-19-21-16 šajā spēlē ir vinnējis Dānijas pāris Emīls Lauricēns un Mats Murhoms.